Iemācīsimies nospēlēt visas do mažora gammas notis uz pirmajām 3 ladām, ieskaitot brīvās stīgas. Citiem vārdiem sakot, iemācīsimies nospēlēt baltos klavieru taustiņas. Sāksim ar zemāko notu ģitāras standarta skaņojumā. Tā ir nots mī. Un pēc cik mēs sāksim šo skaņkārtu spēlēt ar notu mī, tikpat labi mēs šo varētu nosaukt arī par mī friģisko skaņkārtu. Par senajām skaņkārtām mēs runāsim vēlāk. Un tātad baltie klavieru taustiņi uz 6. stīgas atrodas tātad brīva stīga, nots mī, tālāk. Pustoni augstāk mums ir nots fā uz pirmās lādes, un pēc tam nots sol uz 6. stīgas 3. lādes mī, fā un sol. Tālāk mēs jau mācījāmies lā minoru gammu, mēs jau zinām, tātad nots lā atrodas uz 5. stīgas brīvas, si uz tās pašas stīgas 2. lādes un do uz 3. Tātad lā, si, do. Un arī uz nākamās stīgas mēs jau mācījāmies nots tieši tāpatās kā uz 5. stīgas. Tātad re būs brīvā, mi būs 2. lāda un fā būs pustoni augstāk. Tātad 3. lāda. Pamēģināsim apvienot 3 zemākās stīgas kopā. Tātad spēlēsim šīs notas un sauksim līdz nosaukumus tā, lai mēs labāk viņus atcerētos. Mi, fā, sol, lā, si, do, re, mi, fā. Uz nākamās stīgas mēs izspēlēsim 2 notas. Mēs izspēlēsim sol un lā. Sol būs brīvā un lā 2. lāda. Uz nākamajām 2 stīgām mums baltie klavieru taustiņi atradīsies uz brīvās stīgas, 1. lādes un 3. lādes. Tātad si, do, re un tālāk mi, fā, sol. Pamēģināsim apvienot 3 augstākās stīgas. Sol, lā, si, do, re, mi, fā, sol. Un kad tas mums sanāk, un mēs arī, protams, noskaitīt nosaukums līdz notīm, kuras mēs spēlējam, ir laiks pamēģināt apvienot visu kopā, ko mēs nu pat iemācījāmies. Tātad spēlējam un saucam līdzi nosaukums. Mi, fā, sol, lā, si, do, re, mi, fā, sol, lā, si, do, re, mi, fā, sol. Nu pat es spēlēju visas notas ar labās rokas īkšķis tikai, bet pamēģināsim arī viņas nospēlēt visas pastaigas tehnikā. Tas būtu rādītāja pirksts, vidējais pirksts. Rādītāja pirksts, vidējais pirksts. Mi, fā, sol, lā, si, do, re, mi, fā, sol, lā, si, do, re, mi, fā, sol. Kad tas mums sanāk, un mums jau vairāk nesanāk kļūdīties, ne nosaukumos, ne pašās notīs, ne arī labās rokas pirksts secībām, laiks mēģināt spēlēt tieši tas pašas notas, tikai virzienā no augstākās notas uz zemāko. Tātad sāksim ar sol. Sol, fā, mi, re, do, si, lā, sol, fā, mi, re, do, si, lā,
sol, fa, mi. Un ja pagaidām tas vēl nesanāk, es tiešām ieteiktu pielikt visas pūles un patrenēties, iemācīties nospēlēt šīs notas un iemācīties visas notas nosaukums, jo vēlāk, kad jūs jau mācīsieties spēlēt no lapas, tas tiešām noderēs, jo, ja gadījumā kādu brīdi piemirsīsies, kur atrodas kura nots, tad varēs viegli nospēlēt. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa. Skaidrs, fa, tad ir šeit. Un kad šādā tempā mums viss sanāk un vairāk nejūg nosaukumu, mēs jau varam mēģināt nospēlēt raitākā tempā. Spēlējot ar mediātoru, mediātoru mēs turēsim 2 pirkstos un šādā te veidā. Rādītāja pirksts, pieliekam mediātoru klāt, īkšķis pāri, varam šādi. Protams, daudz ģitāristu mediātori arī tur šādi, arī šāds variants redzēts. Dažkārt ģitāristi tur pirksts šādi, dažkārt arī šādi. Abi 2 varianti pareizi. Bet, man pašam visērtākais variants turēt mediātori šādi. Un spēlēsim šo uzdevumu tā sauktajā alterētajā pikingā, kas nozīmē to, ka mēs vienreiz spēlēsim uz leju, vienreiz uz augšu, vienreiz leju, vienreiz uz augšu, un šādi te viss cauri. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Un tieši tādā pašā veidā arī uz atpakaļ. Ir vēl viena tehnika, kādā mēs varam nospēlēt šo te pašu uzdevumu, kas ir īpaši iecienīta to ģitāristu vidū, kas visvairāk spēlē tieši klasisko ģitāru. Tā būtu, mēs sāksim tātad ar P pirkstu, turpināsim ar M un pēc tam I. Tātad P, M, I. P, M, I. Pēc tam P, M, I. P, M, I. Kad esam nonākuši līdz 4. stīgai, kur tikai 2 notas, tad ģitāristi izvēlas 2 variantus. Viens variants ir P, M, kas, manuprāt, ir ērtāks, bet ir arī redzēts, ka daži spēlētu arī P, I. Un uz nākamajām 2 stīgām atkal P, M, I, P, M, I. Un pēc tam tieši tādā pašā tehnikā arī uz atpakaļ. Ir vēl viena tehnika, kādā šo te pašu uzdevumu nospēlēt arī ar mediātoru. Un to visbiežāk dēvē par sweep tehniku. No vārda sweep, tā kā slaucīt. Katru reizi, ejot uz nākamo stīgu, mēs nevis spēlēsim tā kā alterētajā pikingā, ka mēs vienmēr spēlētu 1, un 2, un 3, un 4, un katra nots, kas būtu uz ciparu, būtu uz leju un uz augšu, tā mēs spēlējam alterētajā pikingā. Sweepā mēs darīsim citādāk, mēs darīsim tā. Tad mēs sākumā spēlēsim uz leju, tad uz augšu un uz leju, un pārējot uz nākamo stīgu mēs atkal spēlēsim uz leju. Atkal uz augšu, uz leju un vēlreiz uz leju. Uz augšu, uz leju un vēlreiz uz leju. Uz augšu, un pēc tam pārējot uz nākamo stīgu atkal uz leju, uz augšu, uz leju, uz leju, uz augšu, uz leju. Tad virzienā uz leju, sweep tehnikas piekritēji visbiežāk sākt spēlēt nevis virzienā uz leju, bet gan virzienā uz augšu. Tālāk uz leju,
uz augšu un uz augšu, uz leju, uz augšu, uz augšu, uz leju, tālāk uz augšu, uz leju, uz augšu, uz augšu, uz leju, uz augšu, uz augšu, uz leju un uz augšu. Kopā tas būs šādi. Spēlējot svīpu tehnikā, vismaz teorētiski mēs izdarām mazākas labās rokas kustības, kas nozīmē to, ka mēs iekonomējam laiku spēlēt uz augšu vai uz leju. Arī teorētiski mediators mazāk ķerās starp stīgām, kas nozīmē to, ka spēlējot svīpu tehnikā bieži vien ģitāristi var iemācīties izspēlēt gammas diezgan ātrā tempā. Protams, tieši to pašu var arī iemācīties spēlēt alternatīvā pikingā, bet spēlējot ātri svīpā, tas vienkārši skan nedaudz citādāk, skan varbūt tās nedaudz brīvāk. Un, man patīk visas ģitāras tehnikas, un tāpēc es silti ieteiktu arī jums iemācīties spēlēt gan alternatīvā pikingā, gan svīpā, gan arī ar pirkstiem pastaigas tehnikā. Par pastaigas tehniku tos ar citu parasti sauc tieši viens no maniem skolotājiem, Kaspars Zemītis. Gan arī tehnikā, kur mēs sākam ar rādītāju pirkstu un pēc tam vidējais pirksts un rādītāju pirksts, ko Kaspars Zemītis parasti devē par veidzirnavu tehniku. Tagad, kad mēs esam iemācījušies nospēlēt notes, baltos klavieru taustiņas uz pirmajām 3 ģitāras sladām, kā arī, ieskaitot brīvās stīgas, nākamais solis ir mācīties lasīt no lapas. Lai sāktu mācīties lasīt no lapas, protams, ka mums vajag priekšā lapas, un, lai iemācītos spēlēt no notīm, es silti ieteiktu lejupielādēt PDF dokumentu. Saites to ir atrodama apakšā zem šī video. Tā ir manējā ģitāras grāmata, kurā es esmu apkopojis savējo darbu kā ģitāras skolotājam daudz gadu garumā. Tur jūs varēsiet pilnīgi noteikti iemācīties arī lasīt no lapas.